Nil, tu pusdienas laikā izcies vienkārši fantastiski. Ņem, iestiprinies. Paldies, Airans. Paldies tev liels par šo iespēju kontemplēt pie jūras ar skaistu skatu. Tieši tev gribēju vaicāt par skaistiem skatiem. Frontal water projekts. Nu, tur tas cements, stikli. Frontal water. Tas mans. Nu, frontal water door. Jā, kas tas ir? Nu, saproti, katram faraonam kādreiz bija sava piramīda. Nu, šis ir mans, kā teikt, devums Rīgai. Nu, tas ir mans plānojums un redzējums, kā Latvijai vajadzētu izskatīties. Tas ir tā kā rīdziniekiem domāts, vai kam tas ir? Nu, bet, protams, saprot, Ziemeļ Dubai. Tas ir tas, par ko es runāju jau gadiem. Saprot, vieta, kur ir jahtas, jahtu klubi, bowlingas zāles, tie mazie sunīši, pūkainie, apsardzes mašīnas, personalizētas numurzīmes auto. Nu, tas ir tas luksus, tas, kas ir vajadzīgs, lai mēs celtu kopumā arī to sabiedrības, to labklājības līmeni. Nu, bet tas tā kā nav domāts rīdziniekiem. Nu, es negribētu teikt, ka es to norobežotu tikai Rīgu. Tu pasties, kāda mums ir krasta līnija. Vairāk nekā pusi valsts ir krasta līnija šajā valstī, saprot? Nu, mums var būt frontal waters Rojā, vienu var Upesgrīvā, vienu var Ventspilī, un es gribētu arī vienu Kolkā, lai no Norvēģijas redz. Paviļos, man liekas, ir diezgan labā augstne, lai, piemēram, to pašu Tomhī Hilfigera, piemēram, veikalu, kur kurtkas ziemā pārdod džekiem. Jā, mierīgi. Varbūt varam to pašu seksturismu piesaistīt kaut kā, starp priedēm. Starp priedēm, jā. Un tur var arī iet tālāk biznesā, jo tā ir vieta, kur biznesam aug. Tā ir laba augsne biznesam. Tas, kā es uz to skatos un kā es to pozicionēju visiem. Biznes. Par biznesu runājot, pastāstīšu arī pēdējā laikā mans sapnis ir tāda galertu iestādes ķēde. Kaut kas ķipā līdzīgs tā kā McDonald's, bet nav obligāti tik nopietns, jo kvalitatīvi tur produkti nebūs, protams, baigi daudz, bet nosaukums varētu būt tāds. Tā bija sapņu želeja. Ja? Vai arī... Skanīts. Jā, bet paklausies arī padomāju priekš internacionalizācijas, piemēram, nosaukums Your body is a wonderland. Un tad tu iedomājies patērētājs ieiet iekšā, tur ir galerta vienkārši restorānu ķēde, ja? Šitādā veidā mēs varētu. Tas tev tādā hobija līmenī, vai tu esi gatavs pievērsties tam ar tādu reālu biznesa plānu? Hobija līmenī. Es domāju, Man vispār arī pa hobiju. Man jauns hobijs, es makšķerēju tagad. Jā. Ko tu ar buldozeru līdz seklim augsi? Nē. Airānam savu pieeja. Davai nāc, tev parādīt. Ejam. Ej. Ejam. Ej. Es tevi pavadīšu ar skatu un man ir jāuzvelk peldbikses. Labi. Es te būšu. Otrajā sēklītī, jā? Ej, Airans. Ej.